Un vēl uz skatuves viņi ir divi, bet skatītāji pazīst daudzus Latvijas vīriešus. Pārsvarā dažādu gadu estrādes zvaigznes, bet būs arī pa kādam politiķim. Jā, un šie divi ir maestro Raimonds Pauls un aktieris Andris Keišs un radījuši koncertu izrādi kopā vīrieši labākajos gados ar dažādu gadu maestro dziesmām un jaunā izpildījumā, bet ļaujot arī iepazīt publikai Andra Keiša talantu, parodējot mūziķus un arī politiķus. Abi gan atzīst, ka mūsdienu politikā spilgtu un dzīvīgu tēlu esot maz. Jā, to visu viņu stāstīt man ar līdzīti. Sēdu skatu, sēdu brīnos, čudīt man pilsēnu rānu. Mejoties valodām, dziesmām, izpildītājiem, publika tiek vesta savu veidu ceļojumā cauri veselam laikmetam, ko vieno Raimonda Paula mūzika. Andris Keišs iejūtas Viktora Lapčenoka, Īmantas Krastiņa, Edgara Liepiņa un citu izpildītāju tēlos un balsīs. Nežaujiet svētēt, mēs nāks. Daudz sāpat pa manu zemes, tā arī nebūs. Lai skan cita dzīves. Melnā platmala tiek izmantot arī attēlojot ne tikai mūziķus. Šitā cepura ne pārāk forši ir, ja? Mīļie ventiņi! Nu, ne īsti. Laikam šitā nebūs īstā vieta, ko šito teikt. Es parasti zinu kā. Ventiņi parasti sāku šito. A šitā īsti nesanāk, ja? A kas vēl ir? Jā, sapratiet. Es šūpošos tik ilgi, ja? Ilgi, es ilgi šūpošos. Uz leju krītot, ja? Augšup celtamies. Un saprotam, ja? Es ticēšu. Es ļoti gribētu ticēt, ja? Ļoti, ļoti, ja? Ka mani lejā vienu neatstās. Izrādes autori uzskata, ka parodēt var tos politiķus, kuri tēli publikai neraisa jautājumus un uzreiz ir skaidrs, par kuru ir runa. Paldies jums par šo brīnišķīgo vakaru. Tas ir ārkārtīgi iepriecinoši, ka arī tik mazā skaitā esot šeit, ņemot vērā, ka tas ir ģenerāli mēģinājums. Es priecājos par jūsu atsaucību. Tā man ir tāds uzdevums šodien, ka man ir jānofilmē mūsu premjerministrs Krišāns Gariņš. Kā mēs zinām, viņš uz kultūras pasākumiem neiet, izklaidējušiem pasākumiem neiet, tā kā mums vajadzēs iztikt kaut kā citādāk. Kurš ir vislīdzīgākais Krišānim Gariņam? Izrādi iekļauts arī novērojums no populārā Latvijas radio raidījuma Brīvais mikrofons. Es tagad drīkstu runāt. Halo, Aidi. Jā, jā, jūs esat ēterā. Es drīkstu tagad, jā? To cilvēku, kur atpazīst, viņš ir dedzīgs savā būtībā, un tāpēc viegli viņam ir piekļūt. Tie, kas ir uz skatuves, pie tiem ir viegli piekļūt. Pie tiem, kuri palika aiz borta, pie tiem bija grūtības. Un atklāt runāja to, ko viņš tur rāda, tas uz maniem neatnes. Tad lūdzu man nepieniet tur klāt, ja tur būs kaut kāds nepatīkšana. Viņš parodē. Es jau spēlēju tik. Sirdī, sirdī, sirdī jau nevajag skaitu. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.